Ar zīmola novada garšu starpniecību Latvijas iedzīvotāji, kā arī mūsu valsts viesi gūs pārliecību, ka katrā Latvijas reģionā ir īpaši pārtikas produkti un to gatavotāji, kuri galvenokārt izmanto vietējo produktu. 1. Oktobrī Rīgā Hanzas peronā norisināsies Latvijas novadu mazo ražotāju un māju ražotāju tirgus, kas ir sezonas kulminācijas pasākums un svētki gan apmeklētājiem, gan dalībniekiem. Novada garša ir Latvijas lauku konsultācija un izglītības centra, var teikt tāda iniciatīva, kas ir aizsākusies jau pirms vairāk kā 7 gadiem. Un tas mūsu galvenais darbs ir gan apmācīt, gan arī izcelt tieši vietējos ražotājus, lai parādītu patērētājiem vietējo Latvijā ražoto produktu. Un tas nav stāsts tikai par pārstrādātu produktu, bet arī par izēvielām, par primāro ražotāju, kas jau to visu ir uz lauka izaudzējis un pēc tam arī var piedāvāt tālāk jau patērētājiem gan safasētu, gan iespējams pārstrādāt un gatavu lietošanai. Šobrīd mēs atrodamies Rīga Food izstādē un šodien ir arī tā diena, kad mēs atklājam, var teikt, tādu jaunumu novada garšas e-tirgu. Ja pirms tam varbūt bijāt pazīstami ar novada garšas tā kā mājas lapu, kurā ir atrodami dažādi vietējie ražotāji, tad no šodienas jūs varat šos ražojumus iegādāties e-tirgu, jo tā mūsu vēlme ir nepazaudēt komunikāciju patērētājiem ar ražotāju, ar to, kurš tad to visu ir sagaršojis. Un tāpēc mēs šogad arī organizējām vairākus reģionālos pasākumus, kuros bija iespējams ar ražotājiem iepazīties, izgaršot viņu produktu un pēc tam iegādāties e-tirgu jau ikdienai un varbūt uz tādu ilgtermiņu sadarbību. Novada garša aicina jums katram aizdomāties, vai vietējiem produktam būt tavā ēdienkartē.